bet vakar Eiroparlamenta vēlēšanas noslēdzās visās Eiropas Savienības dalību valstīs. Lai iegūtu kaut nelielu priekšstatu par to, ko Eiropai un arī Latvijai atnesīs jaunais 750 deputātu lielais parlamenta sasaukums, esam sazvanījuši mūsu kolēģi žurnālisti Inu Strazdiņu, kur atrodas Eiropas Savienības sirdī, Beļģijas galvaspilsētā. Pat mēs sazvanījuši, viņa mums ir tiešajā pieslēgumā pieslēgusies tieši rīta panorāmai no Beļģijas galvaspilsētas Briseles. Labrīt, Ina! Vai tu mūs dzirdi? Labrīt, kolēģi! Zināms, kā veidojas Eiropas parlamenta politiskais sadalījums. Tātad pirmais ir konservatīvajiem Eiropas tautas partijai, otrais sociāldemokrātiem, trešā vieta tikus liberāļiem, ceturtie ir zaļie. Kāda joprojām ir šā brīža lielākā intriga? Vai tā saglabājas vispār? Jā, nu var teikt, ka intrigas ir divas. Un viena no intrigām ir kādu svaru, cik daudz vietu Eiropas parlamentā iegūs euroskeptiskās partijas. Mēs tātad zinām par šīm galvenajām partijām, kuras jau minēja tātad labējie, kreisie, liberāļi, zaļie, tie paliek iepriekšējās vietās, ja tā varētu teikt, no iepriekšējā sasaukuma. Te daudz kas nemainās, bet jauna dimensija ir šie euroskeptiskie spēki, jo tie ir guvuši labus rezultātus vairākās Eiropas Savienības dalību valstīs un pavisam ticams ir, ka veidosies jauns politiskais spēks pirmo reizi Eiropas parlamenta vēsturē, un tās būs radikāli labējas partijas, kuras varētu apvienoties vienotā spēkā. Lai tas notiktu, ir nepieciešami 25 politiķi no septiņām valstīm, un ja izdosies sagrupēties šādā skaitā, tad tiešām šis spēks varētu veidoties. Bet tas arī tas nav tik vienkārši, jo izskatās, ka pašu euroskeptiķu starpā ir nesaskaņas, kā zināms, ļoti lielu atbalstu no vēlētāju puses. Tas euroskeptiķi ir guvuši Francijā, un Franču euroskeptiķi varētu nesavienoties ar Nīderlandes vai Lielbritānijas euroskeptiskajām partijām, kuras arī guvušas labus rezultātus, bet ir pateikušas, ka ar francūžiem kopā nestrādās. Līdz ar to ir tādas iekšējas intrigas, un īsti vēl nav zināms, kā tas viss veidosies. Otra šī lielākā intriga ir, kurš būs Eiropas komisijas nākamais prezidents, jo teorētiski tagad par to būtu jākļūst Eiropas tautas partijas izvirzītajām kandidātām, bijušajām Luksemburgas premjerministram Žanam Klodam Junkeram, jo Eiropas tautas partija tātad ir iegūs lielāko balsu skaitu nākamajā Eiropas parlamenta sasaukumā, bet vai tā notiks, to rādīs arī tuvākās dienas, jo teorētiski tam tā būtu jābūt, taču politika ir daudz sarežģītāka, nekā tā izskatās, un jau rīt otrdien šeit Briselē tiksies visu lielāko politisko partiju līderi, lai runātu par šo vēlēšanu rezultātiem un spriestu, kurš tad būs nākamais Eiropas parlamenta prezidents un arī kurš tad vadīs Eiropas komisiju. Un tajā pašā dienā tātad rīt šeit arī Briselē ieradīsies Eiropas Savienības valstu vadītāji, lai neformālās vakariņās izrunātu, kuri tad būs šie augsto amatu ieguvēji. Nu, tādas šīs lūk lielākās intrigas šobrīd. Ina, Eiropā kopumā mazliet ir paaugstinājusies vēlētāju aktivitāte. Par ko tas varētu liecināt? Jā, šī vēlētāja aktivitāte ir paaugstinājusies ļoti, ļoti nedaudz, bet tas ir tāds signāls, kas liecina, ka dažās valstīs ir bijuši kādi apstākļi, kuri ir mudinājuši cilvēkus doties aktīvāk pie vēlēšanu urnām. Un mēs redzam tādas divas izteiktas tendences, ja tā varētu teikt, ka diemžēl jaunajās valstīs, kuras pievienojās Eiropas Savienībai nesenāk, šī aktivitāte ir bijusi zemāka, ieskaitot arī Latviju. Bet vecajā Eiropā ir valstis, kurās ir augusi iedzīvotāju aktivitāte, piemēram, Itālijā, Francijā tā ir bijusi augsta, Austrijā ir valstis, kurās vēlēšanas ir obligātas, piemēram, Grieķijā, arī Beļģijā, tur, protams, pēc loģikas, ja vairāk cilvēki ir gājuši balsot. Bet nu, šie dati ir kaut nedaudz optimistiski, bet arī nav iemesla paliekties no prieka, ka pēkšņi visi Eiropas Savienības
iedzīvotāji būtu atskārtuši, ka Brisele ir ļoti svarīga un ka ir jādodās vēlēt. Un, kā eksperti saka, viena no tādām tipiskām pazīmēm, kas ir visās valstīs, ka iedzīvotājiem joprojām ir tāda sajūta, ka nu, parlaments Briselē un būtībā institūcijas Eiropas Savienībā nav tik ietekmīgas kā pašmāja parlaments, pašmāja pašvaldības, pašmāja valdība. Un līdz ar to cilvēki uzskata, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas ir mazsvarīgākas, lai gan patiesībā ir tā, ka 80% no visiem likumiem, kas ir mūsu dzīvē, sākotnē ir pieņemti šeit Briselē. Tā kā būtībā šīs vēlēšanas ir ļoti, ļoti svarīgas. Ina, jau minēji, ka tuvākajās dienās tātad Briselē tieks Eiropas parlamenta lielāko politisko grupu līderi. Kas vēl sagaidāms tuvākajā laikā tātad pēc šīm vēlēšanām? Jā, tātad nudien, rīt jau tiekas, kā es jau minēju, šie grupu līderi izrunā amatus, kurš būs nākamais Eiropas parlamenta prezidents, kurš būs Eiropas komisijas prezidents, valstu vadītāji arī izrunā šīs lietas. Tālāk jūnijas paies tādā veidošanās zīmē, ja tā varētu teikt, veidosies politiskās grupas, partijas, kuras ir tātad kandidāti, kuri ir jaunpienācēji, kuri nav, nepieder nevienai politiskajai grupai, izvēlēsies, runās, diskutēs, pievienosies grupām, un jūnijas būs tāda formēšanās tāds periods. Eiropas parlaments darbu sāk jūlijā, jūlijā arī būs pirmās plenāras sesijas Strasbūrā, un teorētiski jau septembrī būtu jāsāk noklausīties komisārus, kurus izvirzīs tātad nacionālās valstis, un oktobrī teorētiski būtu jāsāk strādāt jaunajai komisijai, kuru būtu apstiprinājis Eiropas parlaments. Bet ir šaubas, ka tas viss tā varētu tik gludi notikt, jo arī iepriekšējā pieredze rāda, ka ne visās valstīs uzreiz var apstiprināt komisārus, tā kā process varētu arī ilgt.